Kam šis solis pārē nav mūsēja? Ielējam viņam ar kaut ko pienā. Jā, Emīl, nedari. Kolā pieliekam sāli. Klausies, Inga ir savs fēns. Ir. Ir. Fēnā miltas var iebērt. Ko? Fēnā miltas var iebērt. Kā Inga jau neko nedara? Jā. Ā, jā, es redzēju video. Video noskatieties. Es nostījos, jā, pareizi. Nu, redz. Viņi bija kūdītāji. Nu, jā. Jā. Ej, nos! Vot visi miltus sabērsi. A, nekas nenotiks, viņi pēc tam darbos. Nu, šaizies, ko pieskara visu elektrību. Aizdegsies un uzsprāks fēnsiņa. Nu, kā, bet tur jau it kā pūšās ārā, nevis iekšā ieber tur tajā galā. Motorā nevajag bērt, vajag te pašā galā kaut kā ieber. A, kur ir motors, tu domā, es zinu? Un iedomājies slapjos matos. Pjerkš! Mīklā! Čista ritiklā! Ej, tu no! Es saku, jautājiet man, es viņus palīdzēt varu. Es uz bibliotekā esmu gatavs patiet tā vēl. Es varu palīdzēt, teiksim, pasaukt, varu kādreiz mazo mēģinājumu zāli, kur pēkšņi gadījies, kā ne, uz durvīm ir spainītis ar miltiem. Ej, tu nos, kā viņš ir memsnašs tās kolas! Pagad, tu tikai nepieliet ķīmiju turklāt. Zāli pieliet. Oh. Riktīgi daudz, prakšķi tik maz. Piešāju patamēli, pagaršāju. Viņš gan jau kā augstu grieži, glingri. Nē, kāpēc kafiju vajag? Nu, viņam uz redzbūs pa virsu būs biezumi, un tad nekā sāli riktīgi daudz šitam mazumam. Bet pagaršojiet, vai viņi tiešām garšo briesmīgi, jo citreiz tā, ka nevarēs jūs tur būt. Tu zini, cik es tur sāli iebēru?